Re, viss ēters ir te! Jāzepa Mediņa Rīgas mūzikas vidusskola ir lielākā Latvijā. Tās pirmsākums saistīta ar Jāzepa Vītola ierosmi pagājušā gadsimta 20. Gadu vidū vairākās Latvijas pilsētās veidot tautas konservatorijas. Kopš 1947. Gada skolai piešķirts latviešu komponista Jāzepa Mediņa vārds. Arī šodien mūsu pedagogi, tas ir mūsu galvenais dzinējspēks, mūsu energoresurss, un to mēs šodien varējām arī pārliecināties koncertā un tuvākā mēneša laikā, jo īpaši gala koncertā, kur uzstāsies mūsu lielie kolektīvi, simfoniskais orķestris, pūtēja orķestris un jauktais kors, būs arī solists, Požas Zvaigznes, mūsu pedagogi. Šeit rodas personības, kuras uzrunā pasauli mūzikas valodā un ar laiku nes Mediņa garu tālu aiz Latvijas robežām. Par godu 95 gadu pastāvēšanas un radošas darbības jubilējai Jāzepa Mediņa Rīgas mūzikas vidusskola sāks skanīgu notikumu ciklu, pirmajā koncertā rādot stīgu instrumenta nodaļas spēku un vērtības. Tieši tās tradīcijas un tas, ka viņa ir lielākā Latvijā, tā ir audzēkņi visvairāk, un audzēkņi mums ir no visas Latvijas. No Lūdzas līdz Liepājai. Nu, tā kā viņa, laikam, tāda visplašāk pārstāvēs mūsu valsti. Liekas tāda stabila vērtība, neapgāžama. Pirmā lielā ir šī mīlestība pret mūziku. Skolas iespēja ir gan viņu ielikt, gan viņu kārtīgi iznīcīt vai izdzēst. Es skatos uz jauniešiem un redzu, ka ar šo paudzi viss ir kārtībā. Viņi māk strādāt. Un viņi māk sekot saviem sapņiem. Protams, kad sagaidi izaugsmi un sadarboties ar līdzīgiem cilvēkiem, līdzīgi domājošiem un ar līdzīgām interesēm un vērtībām. Un, protams, arī sagaidi pedagogu profesionalitāti. Tas lielākais sapnis ir, protams, iestāties labā augstākās izglītības iestādē un tālāk tik labā darbā vai arī koncertēt pašam. Jau šo ceturtdienu gaidāmas nākamais Mediņas skolas 95. Jubilējas koncerta sērijas notikums. Pūšam instrumentu un sitam instrumentu nodaļas audzēkņu koncerts kultūras centrā Ulbruks Pērle. Šeit orķestrī mēs spēlējam gan populāro mūziku, gan dažādus džezu skaņdarbus un arī jaunās laicīgās kompozīcijas no jaunākiem komponistiem. Savukārt lielais noslēguma koncerts plānots 28. Oktobrī Rīgas Latviešu biedrības namā. Aneta Lesīte, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.